Tchau. Deixem. Eu usei na tua vídeo, ouvindo. Minecraft Asterpe Elveianis. Turas biju ņēmis vienu video. Laikam šito arī uzlikšu šeit. Tu, vai tur, tur, tur. Tā. Izdzīvošana. New World. Drusku mazā. Labi, tā mēs turpinām. Piedodiet, es biju aizgājis paprasīt vienu lietu. Jaunu sīdu. Tā. Ui, es aizmirsu. Jā. Kā vienmēr. Ai, labi, parasto izdzīvošanu uztaisīsim. Tā, uzlūgājušā ketrānu. Mums varbūt viņš ir vispār žagājuši. Es nezinu. Tā. Sākam. Bet manējais nebūs ļoti tāds labs video, jo man drīz būs jābrauc uz pilsētu ar manu omi. Jā. Ja jūs zināt, atcerieties manu Minecraftu, kurā bija reklāmas. Nu, tajā tur, kurā biju. Nu, to, kur es pateicu sākumā. Tur man bija salūzis Minecrafts un... O, kāpēc auto jump nestrādā? Pakapāsim kociņu. Paga. Es 5 minūtes tikai. Vai, pat varbūt mazāk. Vai, kas ir ar to koku? Tur laikam augšā. Jā. Es nemāku visu tik ātri kraftot, tā kā piedodies. Dažiem liekas, kad es ātri nezinu kā kur. Man nevajag. Labi, nokraftošu. Čests. Man nav viegli spēlēt, tāpēc jo es esmu drusku šeit kaut ko saspaidījis. Jo es vēl nezinu, kādas bugs ir Minecraftā pareizās, kādas neizmēs. Ja mēs dabūsim 10... Nē. Babiņkus. Ņemu Minecraft video. Un, ja mēs dabūsim 100 laikus, vai arī pat vairāk, ja jūs to varēsiet,
kaut kur 1000. Ja dabūsiet 1000 vai nu 100, tad es taisīšu jaunu video. Dažus modus vēl arī. Tā kā piedodiet, jo man te Ome vēl staigās. Tā. Labi. Mēs laikam beigsim video. Čau!